un acīs par cilvēku tajā, kas ir ārējais, viņš pazeminājās sevi, kļūdams paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Tādēļ arī Dievs viņu paaugstināja un deva viņu vārdu, kas ir pāri pār katru vārdu, lai Jēzus vārdu priekšā lūcītos visi ceļi un debesīs virs zemes pazemē, un lai vienu vienu acītu, pie Jēzus Kristus ir Kungs Dieva dēļa godam, tie ir svētākus vārdi. Un uzreiz notika brīnums, šī cilvēki izvesļojas. Un
pestīši atnesa Jeruzalemē, nopustīja baziliku un aizveda pestītāju Gustu. Ķeizars Heraklīts 628. gadā uzvarēja pestīšus un Svēto Gustu atkal kārēja uz Jeruzalemē. Ķeniši pats to 630. gadā 3. maijā nodeva patriarhu Zahariju. Un šo notikumu svinēja katru gadu līdz pēdējiem iedibinājām krustā pagodināšanu un paaugstināšanu svētkus 4. septembrī, kurus man arī šodien arī svinām. Protams, es Kristu ķepnas mīlestībā uz krustu sākā zust, kā tā jāpēc dāma šī svētki atgadinā meklēt zudušo ticību uz krustu un jaunu. Tad var es teikt kopā ar svētu apustulu Pāvilu, mēs lūdzām Kristu krustās istu. Krusts ir mūsu atpestīšanā zīme. Uz krusta dzimā lielā mīlā uz mums. Un vecējā derībā krusts bija mīcinājuma zīme. Un pie krustā piesietā visus jaudarus, jo tā bija sāpīga un mīcinājuma nāve. Romieši pat aizliedza savus pilsēņus sodīt ar krusta nāvi, un šos kalnu pilnu nāvi debesu tēvs izvēlēs pestītāju. Un zinām, ka piemēram apostols Pāvils, apostols Pāvils, kā viņam uzzīvēja tāvas spriedumu, viņam uzzīta galva, bet viņa nepista krustā, jo viņš bija Romas pilsonis. Savukārt viņa apostols Pēteris piesitā pie krustā galva uz leju. Leģenda stāstā, ka Jēzus jau kā bērns bieži izgatavojas krustu un esis randīt māti. Svētais Krisostoms saka, Golgata ir vairāk kā nomirt. Tie ir sāpju vieta, kas augstāk no pakāpju. Uz krusta izpaudas Dieva atmišanas gudrība. Krusts sadalā pasūtības dāvis. Vecē un jauna derība ir caur Kristu, krustam ir jauna nozīme. Tas kļūst par atpestīšanu zīmi, svētību, žēlastību un nesē. Ar krustu mēs iesakām lūkšanu savu darbu dienu, iesakām dievkalpojumu un pieņemam sakramentus. Tāpat pabeidzam. Krusts ir goda vieta baznīca, mājas, kapus, uz baznīcas jūtiem. Mēs arī katras kristieši esam ar krustu uz jūtiem. Krusts ir mūsu ticības vērtība, to apliecinām skaitoties ticu, tad sakām vārdus krustas, izdomies un apmedīts. Tā krusts kļūst par zīmi pašam pestītājam un viņa evaņģēlijam. Savu krustu nāca visas svētības un pārdabiskais spēks. Krusts savu nozīmi nav zaudējis, kā cilvēks sadiesas vērtības, meklē tikai zemē, kura pats tiks aprādes. Krustu vienīgi baļķi pretīja virzīmā. Tad brauc uz vērē parasti uz vienu skaidrību ar šī krusta nozīmē, ka vertikāli nozīmē to, ka Jēzus savienoja debesu ar zemi. Krusta horizontāli nozīmē to, ka Jēzus savienoja mūsu savā starpā, ka mēs visi esam brāļi un māsas Kristu. Jēzus un prasīja, kurš balsīs lielākais, viņš teica, ka mīlis Dievu visu savu sirds, no visas savas dvēses, no visas savas spēka, un mīlis savu tuvāku, kas arī ir pašu. Un tā mēs redzām, mīlis tie būs Dievu, tā ir krusta vertikāla, un mīlis tie būs tuvniekiem, tā ir krusta horizontāla. Un pa vidu ir pestītājs, kurš šo pasvaru apvestījis. Un redzēt, ka arī krusts ir kļuvis par ticības, cerības, mīlestības un pestīšanā zīme. Jēzus nāve krustojas divas pretības – debesu nevainība un zemeskais grēks, dievišķa nemirstība un cilvēka mirstīgums, dieva dēla godība un cilvēku atstātība. Šis pretības tika atrisinātas uz krusta par labu cilvēku atlikšanu. Te grēks tika deldēts ar nevainību, pārvarēts ar žēlsirdību, vājumu spēkā, ciešanas uzvarā
nāve dzīvība. Uz krusta nāca atpirkšanā no mužīgas nāves kā plaisīgā palīga. Ar to radīts, kāds ļaunums ir grēks, kā jācieš pestītāji. Lai bēgam no grēka un mazinām pestītāju ciešanas. Sasiet cilvēks ir vērks, grēks saistīt cilvēku ar Sātana veļu. Vai mēs gribam tādi būt? Dievs tolēma cilvēku apie savu krustu. Kas tā mums tājas pretī, tas ir kardinātājs un pretinīgs. Tas ir bijis svētais Pēteris, tikai pēc Jēzus augšanas un celšanas viņš to saprata. Kristus savu dzīvību atdeva atpirkšanas naudu un uz sevi ņēma visu smagu. Ne ar zelta un sudrabu, bet ar Kristus asinīm mēs esam atpirkti, raksta apustuls Pāvils savu vēstuli. Medicīnā gatavo serumu asinīm, lai to ārstētu brūzes sitiem. Mēs esam ārstēti savu Kristus brūcēm un atpirktējami asinīm. Ar Kristus nāvi cilvēces pestīšanas darbs vēl nav pabeidzis. Pie tā mums vēl pašiem daudz jāstrādā, un tas ir pestīšanas mērķis. Dargi vēlmāsies Kristu, ar nāvi tiksim atrauti no šīs dzīves, un tā ceļš mērķis Dievu. Tad būs pilnīga atpirkšanā. Kad stāvēsim balta terpa, palmozā lokā, mazgāt Dievu asinis. Kas grib būt manas mācības, lai ņem savu krustu un seko man, saka Kristus. Tā katram jānes savas dzīves krusts, citam vieglāks, citam smagāks. Tie ir pienākumi pret Dievu, ģimenēm un sevi pašu. Jo lielāks pienākums, jo lielāks paliks no Dievu. Tikai pacientīgi nes savu krustu, sitot krusta savus grēkus un karības. Tu, lai mācāmies raudoties uz krustu, Svētis Konrads Parcams teica, krusts ir mana grāmata. Lai skaitā Božu kokiem staigā krusta ceļa, lielajā piekdienā baznīcas vidū krusts atrodas goda vieta. Tātad, lai ir visā mūsu dzīvē. Mūsdienu cilvēks grib izbēgt no krusta nešanas. Bet ziniet, ka īstais ceļš uz debesīm, tas ir krusta ceļš. Tāpēc šajā krusta ceļa mums jāseko pašam pestītājam. Ja dzīve sākiet krusteniski, cilvēks bēg no krusta. Tikai tam, kurš ir zemes mīles krustu, būs augšā un celšanas godība. Šeit mums jāņem piemirst pašam pestītājam, kurš nesusēja plesēt savu krustu, mūsu gaidu nāstu. Pasaule nav paradīze, bet tas ir ielīga. Un katram jānes savs krusts, kaut viegli un patikami to būtu novelt uz citā pleciem. Tas nav ceļš uz Dievu, un Kristus to nav radījis. Kristus pats iet mums pa priekšu aicinātams. Ja gribi būt mans mācīgais, ņem savu krustu uz sēkumā. Kad istabā iekas lapsmē, tā ir ļoti agresīva. Dažreiz tādi ir sieva ģimene. Bet labsmēs kodienam palīdz tevis alkohols. Arī vīrs sāk meklēt to, kas vienam palīdz. Tāpēc ir nebūsim par krustu otram un neuzskatīsim savu krustu citiem. Esi par endeļi ģimenes par sāpu. Nesisim dzīves krustu pacietīgi, dzīvesim satīcību un ministrību. Un tad mēs savu krustu būsim apmestīti. Zinu, ka ja vīrs ģimene ir galvā, tad sieva nevar būt kāpēc par otru galvā. Sieva ir ģimenes sirds. Tā mēs arī tos pienākumus arī sadalām. Kapos ir krusts katram vidušajam. Ir arī lielais krusts visiem kopīgi un tiem, kam atsevišķi krusta nav. Laiku beigas pēdējā tiesas dienā, debesis paradīsies lielais krusts un tam sekos Kristus otrā atnākšana. Tā būs noreicinā stundā dzīvēm vidušajiem par domām, vārdiem un darbiem. Kad prasīs noreicinu, kā izmantojam žēlastības, ko Kristus deva savu valdības krustu, arī mēs tur slavēsim un
tiksim tiesāti, tad beigsies mūsu atpestīšana. Mēs stāvēsim ietekti apskaitotāju miesā un dzirdēsim vārdus svētīgiem atpestītiem. Es ticu Dievam, Kristus vārdam un tēvam, ka jūs